Re, viss ēters ir te! Ar devīzi uzņēmēja spējas tavas superspējas Valsts izglītības attīstības aģentūras organizētā karjeras nedēļa šogad atzīmē savu 10 gadu. Jā, un karjeras nedēļā tiek aicināts ik viens īpašs skolēni izzināt un attīstīt savas uzņēmēja spējas. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Valsts izglītības attīstības aģentūras direktore Dita Traidās. Labrīt! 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 Jā, nu karjeras nedēļā 10 gadu tāds apaišs skaits, noteikti tāds zināms laika nogrieznes veikts jau šobrīd, ieskicējot varbūt tos būtiskākos virzienus 10 gadē, kas paveikts, kas sasniegts, kas īstenots? Jā, pa 10 gadiem, protams, formāts un saturs ir mainījies, atbilstoši tam, kur virzamies paši, bet pamatā tā tēma vienmēr ir bijusi saistīta ar karjeras izglītību. Tātad vai nu par to, kas ir darba tirgū vispieprasītākais, vai kādas prasmes, kādā profesijā ir svarīgākās. Akcenti ir bijuši gan uz informāciju tehnoloģiju prasmēm, nu šoreiz tā ir uzņēmējspēja. Jā, starp citu, kas tad ir uzņēmējspēja? Jo devīze ir uzņēmējspējas, tavas superspējas. Kāda īsti ir jauniešu, viņu vecāku skolotāju izpratne? Jā, nu to izpratni kā reizes šīnī karjeras nedēļā būs iespēja vairākos veidos arī faktiski pamācīties un apgūt. Bet principā tā nav spēja un prasme, kas tikai nodara veidojot savu uzņēmumu vai viņu vadot. Faktiski, jebkurā profesijā cilvēks, kuram ir uzņēmējspējas, savā karjerā noteikti var virzīties ātrāk un tālāk. Nu, piemēram, drosme, radošums, tās ir tās uzņēmējspējas. Tieši tā, vairākas kognitīvās, arī sociālās un emocionālās prasmes, arī vērtības un attieksmes, tās visas ir lietas, kuras ir jāatpazīst pirmām kārtām. Un tieši tāpēc karjeras nedēļā mums būs gan diskusijas, gan arī ir jauns digitālais rīks, gan arī ir speciāls mācību stundas saturs izstrādāts, kas nodots ir reģionos mūsu izglītības pārvaldes koordinatoriem, kas skolās ar to varēs iet iekšā. Jā, jūs nedaudz jau ieskicējāt to, kas tad ir šajā 10 gadē sasniegts, par prasmēm runājāt arī, bet nu, tas vienlaiks ir jautājums par to nākamību, arī par nākotnes profesiju, vai ir iespējams definēt tās prasmes, tos izaicinājumus, kas tad būs vispieprasītākās tajā nākotnē, nākotnes profesijā? Jā, nu kā parasti mēdzam atsaukties uz tādiem ārējiem pētījumiem un resursiem, tad faktiski sadarbības un ārējās ekonomiskās sadarbības organizācija jau faktiski jau pasen ir definējusi, kas ir tās lietas, kas ir vajadzīgas jaunietim, ņemot vērā, ka viņš mācās šodien, bet strādās viņš apstākļos, par kuriem mēs gudīgi sakot lāgā vēl nezinām, kādos apstākļos viņam būs jāstrādā, kāda būs uzņēmējdarbības vide, kādas būs tehnoloģijas. Līdz ar to tur tieši izgaismojas tas, ka šīs dažādās kognitīvās un metakognitīvās prasmes ir visvērtīgākās. Komunikācija, strateģiska domāšana, radošuma kritiska domāšana, spēja strādāt komandā, bet tās ir lietas, kuras var iemācīties ne tikai skolā, tās var iemācīties arī ārpus skolas nodarbībās, arī ģimenē. Vienīgi jāzina, kas tās tādas ir un kā viņas izskatās. Jā, nu, skaidrs, ka daudziem varētu varbūt arī rasties jautājums par to, nu, kā tas var, vai tiešām to var iemācīties. Piemēram, radošums. Daudz uzskata, nu, ja cilvēkam tas ir vai nu dots, vai nu nav dots. Nu, un viss, un tur ne pa labi, ne pa kreisi vairāk. Es tagad te varēšu izstāstīt pilnīgi viss, kā to var iemācīties, bet jums taisnība tenī ziņā, kad tas nav obligāti jābūt ar iedzimtu talantu. Tās ir spējas, kuras var attīstīt. Tieši tā ir tā tēma šī karjeras nedēļā, kurā ir vērts iedziļināties un izzināt, kā to darīt. Pirmkārt, kā viņus atpazīt, un tad saprast, ka viņu nav, vai arī gūt faktiski no tām sarunām, diskusijām, kas mums būs šo ceturtdienu, gan vecākiem, gan arī jauniešiem, no tām sarunām faktiski tas arī izkristalizēsies, jo runās cilvēki, kas to ir attīstījuši. Jā, nu tajā bērnu un spēju un prasmi attīstīšanā noteikti svarīgs ir katrs brīdis. Jūs minējāt arī šo sadarbību starp, piemēram, starp vecākiem, starp skolu. Ir kaut kāds vecums, kad bērns, protams, vēl nevar pats varbūt apzināties šīs spējas, superspējas, uzņēmējspējas. Tad kā visveiksmīgāk skolēnam, es atvainu skolēnu vecākam un skolotājam sadarboties un meklēt, attīstīt to visu? Kādi ir tie ceļi? Skolotājiem ir jāzina viņa lietas, tātad faktiski vairāk metodika un metodoloģija, kā ar karjeras izglītību strādāt, ko stāstīt par darba pasauli, kā šīs
palīdzēt, nu, tā kā diagnosticēt šīs dažādās prasmes un uz viņām pabīdīt jaunieti. Nu, vecākiem ir sava lieta. Vecākiem savukārt ir jāskatās, kā viņi ar to var sadzīvē un mājā ar šo strādāt. Bet tieši tāpēc mums būs šīs divas diskusijas. Un vecākiem īpaši, kas būs ceturtdien 7:00 vakarā, iesakam tiešām paskatīties, jo tur runās gan geštalts psihoterapeiti, gan arī cilvēki, kas strādā ar jauniešiem, jauniešu atbalsta centra, nu, kuri ļoti labi pazīst jauniešu natūru, viņu teiksim, tās robežas un viņu varbūt šķēršļus. Vecākiem būs ko pamācīties. Jūs jau minējāt, ka skolām arī nodot īpašs rīks, informāciju, ko izmantot mācību stundās, un jāteic, ka jaunrade un uzņēmējspēja ir starp tām būtiskākajām prasmēm, kas ir definēta arī kompetenču izglītībai. Tā dēvētajā jaunajā mācību saturā skola 2030 ietveros, ka tas ir attīstāma izglītības sistēmā, bet nu, nav noslēpums. Ir bijis gana daudz sūdzību par to, ka nav mācību materiālu jaunajai programmai, nav pietiekami daudz informāciju un tamlīdzīgi. Kā ir ar šo? Apmēram 300 pedagogi, karjeras konsultanti ir mūsu tas korpus, kas nes karjeras izglītības jautājumus visā vispārējā un profesionālajā izglītībā. Un, ja mums pirms 10 gadiem likās, ka ar tādām karjeras lietām nodarbojās apmēram 10 skolas, tad šobrīd visās skolās šis speciālists ir pieejams. Nu, tas normatīvs ir uz 700 bērniem, vienam tādam ir jābūt, nu, tad vai nu viņš savieno ar vairākām skolām šo darbu, bet attiecībā uz tiem mācību materiāliem, kas viņam jāizmanto, tie nu gan eksistē, tie ir pa 10 gadiem sastrādāti. Skaidrs, bet es pieļauju, tagad ir diezgan daudz vai nu 12. Klašu audzēkņi, kas skatās arī mūsu raidījumu šajā brīdī, varbūt arī viņu vecāki, un starp viņiem netrūkst arī tādu, kas vēl īsti nav izlēmuši. Ko tad viņiem īsti darīt tālāk, kur mācīties, ko mācīties? Jaunietim, kurš ir šobrīd pilnīgā tādā apjukumā un neziņā, kā viņam vislabāk būtu rīkoties? Nu, es aicinātu, godīgi sakot, jau pirmās sastās klases skolniekus jau aplūkot mūsu pilnīgi jauno digitālo rīku, kļūšu par profesionāli, kurš ir tādā video atraktīvā, krāsainā ar skaņām rīks, kurā var iepazīt 37 profesijas, kurās tiek pastāstīts arī, kas viņās ir jāmāk, nu, kas ir tieši tās prasmes, nevis kas viņam zināšanu ziņā jāzina, bet kas ir tās prasmes, lai tajās profesijās strādātu. Nu, lielākiem jauniešiem teiktu tā, ka, protams, kad ir mūsu digitālie instrumenti aģentūras rīcībā profesija pasaule un Nacionālā izglītības iespēja datubāze, kurā var faktiski saliekot kopā, var ļoti labi izanalizēt un apskatīties, ko kur māca un pēc ko tā profesija izskatās. Nu, redz, kā jau pirmklasniekam ir iespēja šādu kļūšu par profesionālu digitālo rīku jau izmantot tagad. Nu, tā, protams, tāda laba atspēršanās iespēja jau tajā vecumā. Nu, skaidrs, ka dažādas aktivitātes, nu, teikt, lielu daļu jau ieskicējāt no tām, kas notiks karjeras nedēļā. Un, lai tiešām izdodās karjeras nedēļa šodien, no šodienas līdz 21. oktobrim. Paldies. Mākslas izglītības un attīstības aģentūras direktore Dita Traidā šorīt pie mums. Rīt panorāmā runājam par karjeras nedēļu, kurā dzīvē savu 10.